Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstīs Lūka 21. Nodaļā. Jēzus sacīja, un zīmes būs uz saules un mēnesis un zvaigznēm, un tautas uz zemes būs izmisumā un izbijušās, kā lab jūra krāts un bango. Cilvēki pamirs no bailēm, gaidot, kas nāks pār pasauli, jo debesu spēki tiks satricināti. Un tad viņi redzēs cilvēka dēlu, padebesīs nākam varenībā un lielā godībā. Kad tas sāksies, tad izslējieties un paceliet savas galvas, jo jūsu atpestīšana tuvojas. Un viņš tiem stāstīja līdzību. Uzlūkojiet vīģes koku un citus kokus. Kad tiem pumpuri sāk plaukt, jūs paši to redzot zināt, ka vasara ir jau tuvu. Tāpat arī jūs, kad ieraudzīsiet to notiekam, ziniet, Dieva valstība ir klāt. Patiesi es jums saku, šī paaudze nezudīs, tiekams tas viss notiks. Debes un zeme zudīs, bet mani vārdi nezudīs. Tā kunga vārds. Mēs Tev pateicamies, debesu Tēvs, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus arī šajā dienā. Un mēs Tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot, ļauj mums katram sadzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šis tikko dzirdētais fragments no Lūkas evaņģēlija saskaņā ar senu baznīcas kārtību ir viens no tekstiem tieši pirmajam adventam. Un man liekas, tā senā gudrība ir, ka jau no pirmās adventa dienas mums tiek atgādināts, ka šis baznīcas gada periods, ko mēs tātam saucam par adventu, vai latīniski tātad atnākšanas laiku, ka šis ir laiks, kurā mēs domājam un esam aicināti domāt ne tikai par to, kas notika savulaik Bētlemē, ne tikai mēs gaidam Ziemassvētku tuvošanos, bet advents runā par daudz plašāku tēmu, par to, kā vispār notiek Dieva ienākšana mūsu dzīvēs, mūsu apziņā, mūsu rīcībā, beigu beigās šajā pasaulē. Jo viena no galvenajām lietām, ko adventa laika teksti grib mums iemācīt, ir šī, ka tad, kad mēs runājam par Kristus piedzimšanu un nākšanu pasaulē, mēs runājam ne tikai par 2000 gadu seniem notikumiem Bētlemē, un arī ne tikai par kādiem tāliem notikumiem pasaules galā un piepildījumā, bet mēs vienmēr runājam par kaut ko, kas attiecas uz mūsu šodien. Tas jautājums vienmēr ir, kā pie mums notiek Kristus piedzimšana, Kristus atnākšana vai atklāšanās. Kādas ir šīs norises zīmes un ko mēs varam ar tām iesākt un darīt? Mēs dzirdējām fragmentu, kuru parasti attiecina uz pasaules galu. Un uz to mūs provocē tā mazliet neparastā valoda, kuru Jēzus lieto, kad viņš runā par savu atnākšanu. Viņš, piemēram, piemin zīmes, kas būšot redzamas pie saules un mēnesis un zvaigznēm. Viņš runā par ļaudīm, kuri izbailēs vēro kā jūra, krāts un ceļas. Jēzus lieto saviem laikabiedriem saprotams jēdziens. Ņemtus no vecās derības tradīcijas, kurus, diemžēl, mēs šodienas lasītāji un klausītāji uztveram daudz, piedodiet, primitīvāk, nekā to darīja Jēzus laikabiedri. Jā, lai cik tas neliktos savādi, mēs daudzās jomās šobrīd esam primitīvāki savā uztverē, nekā daudzas paaudzes pirms mums, kaut gan formāli un arī faktiski, mēs, protams, esam izglītotāki un zinām vairāk par daudziem, kas bija pirms mums.
Bet tas mūsu primitīvisms izpaužas tieši tajā, ka mēs ļoti daudzas garīgas lietas nemākam uztvert un saprast kā garīgas. Un tā vietā pieejam savā uztverē pārlieku piezemēti. Dzīvodami šajā zinātnes laikmetā, mēs esam iemācījušies vai iemācīti, ka ir jānovalk ļoti skaidra robeža starp to, kas ir īstenība un to, kas ir fantāzija un stāsti. Stāsti un fantāzija, nu tā ir tāda iekšējā dvēseles pasaule, tam ir sava nozīme, bet nu fantāzija ir fantāzija. Bet tas, kas ir reāls, reāls ir tas, kam tu vari pieķerties, tas, ko tu vari redzēt, dzirdēt, kas notiek šajā taustāmajā materiālajā pasaulē. Un pirms jūs gribat protestēt, kad daudz cilvēku tā Bībeli nelas, es aicinu jūs mazliet aizdomāties, vai tomēr tā nav. Ka ļoti daudzreiz mēs Bībeles tekstus uztveram ļoti fizikāli, ļoti burtiski. Un tad jāsaka, ka pārsteidzošā kārtā daudzi kristieši un Bībeles lasītāji kaut kur savas dvēseles dziļumos ir neglābjami materiālisti. Ja viss lasītais ir jāuztver materiālās kategorijās, tad tieši to tas arī nozīmē. Viņi saka, ja tas, kas Bībelē ir rakstīts, nav burtiski un taustāmi tieši tā, tad tā vienkārši nav patiesība. Un viņi nepamana, cik lieli racionālisti viņi ir. Un domā patiesībā vēl šaurāk nekā daudzi citi. Nu, piemēram, Jēzus šeit pieminēja jūras krākšanu un celšanos. Un, protams, mūsu apziņā jūra ir jūra, un vispārējais ir cilvēku fantāzijas. Taču ebreju domāšanā jūra bija vienmēr ļoti spēcīgs un ļoti skaidrs apzīmējums, ar kuru aprakstīt šīs pasaules haotiskos, destruktīvos procesus. Jūra gandrīz vienmēr nozīmē tādus vardarbības un haosa plūdus, kur vēsturiskie notikumi un apkārt esošās parādības vienkārši aizskalo visu, ko tu esi līdz šim rūpīgi veidojis un cēlis. Ebrejiem šī pieredze bija skumjā veidā labi pazīstama, jo viņi gandrīz visā savā pastāviešanas vēsturē atradās skaitliskā mazākumā, iepratī daudz lielākām impērijām un lielākām tautām. Un kā tas bieži mēdz būt mazai zemei un mazai tautai, bieži vien viņi pieredzēja, kā kaut kur pavisam citur saceļas vētra, un pēkšņi gribot negribot šīs pasaules lielo tautu, lielo impēriju radītās jukas, kā viļņi brāžas pāri arī mūsu zemei un mūsu tautai. Jēzus, citiem vārdiem sakot, runā par nemieriem, kariem, pretestībām un cīņām, kas pasaulē nekad nav trūkušas. Un, starp citu, citās vietās viņš par to runā arī ļoti tieši. Un līdz ar to es vēlreiz pasvītrošu, kad mēs dzirdam, ka jūra celsies, stāsts nav par globālo sasilšanu un jūras līmeņa celšanos, kā dažiem patīk to skaidrot, jo kā reizi tas nav jāsaprot tik materialistiskās kategorijās. Jēzus nebija tāds materiālists, kā dažslaps viņa sekotājs šodien. Vai, piemēram, Jēzus runā šeit par zīmēm uz saules un mēnesis un zvaigznēm. Viņš runā par to, ka kādā brīdī debesu stiprumi, debesu spēki tikšot sakustināti un satricināti, un tas radīšot lielas bailes. Un atkal, šeit mūsu racionalistiskais prāts, materialistiskā domāšana uzreiz mēģina kaut kā saprast, ka te iet runa par kādām varbūt fiziskām pārmaiņām saules sistēmā, lai gan mēs jau saprotam, kas tās ir atkal par kaut ko pavisam citu. Par to, kā tas ir, kad tavā dzīvē sāk notikt kaut kas, ko tu nesaproti. Te iet runa par nedzirdētiem, biedējošiem notikumiem un parādībām,
kas, lietojot tādu mūsdienu valodu, ir vairāk sociāls nekā kosmoloģiskas dabas. Proti, saule un mēnesis vienmēr ir apzīmējuši dzīves ritmu un kārtību. Diena un nakts, vasara un ziema, tā paiet mana dzīve, kurā nav lielu satricinājumu. Bet juku un nemieru laikos šī dabiskā lietu kārtība tiek satricināta. Pēkšņi kaut kā lietas nenotiek tā kā līdz šim. Un man par lielu pārsteigumu pat zvaigznes tiek izkustinātas no savām vietām. Un atcerēsimies, ka zvaigznes un mēnesis un visi debesu ķermeņi, tas viss cilvēkiem normālos apstākļos bija ļāvis orientēties un saprast, kas notiek šai pasaulē. Mūsu dzīvē ir periodi, kad visi mūsu orientieri tiek izkustināti. Kad cilvēki skatās, nu kur tad ir tā zvaigzne, kas rāda īsto virzienu, bet nē, tā zvaigzne ir izkustējusies, nekas vairs nav savā vietā. Un mēs saprotam, cik cilvēki ir izmisuši, uz ko lai tagad es paļaujos, kā lai es saprotu, uz kurien man ir jāiet, ja viss mainās un jūk. Kur man meklēt glābiņu, ja paši stabilākie orientieri, Dieva un debesu pamati, sakustināti tiek. Un nerada vairs pārliecību. Redziet, es to visu jums stāstu tieši tāpēc, lai mēs saprastu, ka tādās evaņģēlija vietās, kā tikko dzirdētā un daudzās citās, Jēzus nerunā par tāliem notikumiem pagātnē vai tikpat un vēl tālākā nākotnē. Viņš pat nerunā par notikumiem ārpus mums. Viņš runā par to, kas notiek mūsu dzīvē, šeit un tagad. Viņš runā par to, kā Dieva patiesības atklāšanās maina šo pasauli. Un, lai mēs saprastu šo viņa stāstu par viņu otro atnākšanu, kas sakustinās pilnīgi visu, kas likās stabils, lai mēs saprastu, par ko viņš runā, mums jāskatās uz viņa pirmo atnākšanu. Arī toreiz, kad viņš kā mēs ticam nāca, kā cilvēks starp cilvēkiem, viņa nākšana un viņa klātbūtne satricināja pilnīgi visu. Jāpat šķiet debesu pamatus, ticības un reliģijas pamatus. Jēzus rādīja zīmes, viņš darīja darbus, kas viņa pretiniekos izraisīja izbrīnu, skaudību un dusmas. Viņš sagrozīja visus līdzinējos cilvēku orientierus, piemēram, sacīdams, ka muitnieki un grēcinieki jau drīzāk iemantos debesu valstību, nekā šķietami nevainojamie, bet paštaisnie farizeji. Viņš apgāza kājām gaisā cilvēku priekšstats par Dievu. Viņš sagrāva nesagraujamās robežas starp šķīsto un nešķīsto. Viņš iemācīja pilnīgi savādākā veidā skatīties uz to, kas ir mūsu tuvākais un kas nav, ko nozīmē ticēt un ko nē. Jēzus sakustināja un pārradīja pasauli. Un redziet, kad mēs runājam par to šādos lielos kosmiskos jēdzienos, mēs jau saprotam, par ko mēs runājam. Mēs runājam par ļoti dziļu eksistenciālu pieredzi, kas bija pirmajiem Jēzus mācekļiem. Sastopoties ar Jēzu vecā pasaule izšķīda, bet tās vietā nāca kaut kas pilnīgi cits. Un redzēt, šis princips atkārtojas vienmēr, kad vien šajā pasaulē ienāk kaut kas jauns. Jo jaunais, protams, mūs biedē, jaunais, protams, neiederas, tu nevari kaut ko pat tiešām jaunu tā vienkārši ielikt kaut kā vecajā rāmī, Jo jaunais vīns ir jālēja jaunos traukos, savādāk tas trauks tiek saplēsts un vīns izlīst. Kamēr vecais vienkārši maskējas par kaut ko jaunu, tā arī kādreiz dzīvē notiek. Mēs sākam kaut ko jaunu, bet patiesībā tas ir tas pats vecais, tikai citos vārdos paslēpts. Tamēr vēl viss ir kārtībā. Viss notiek glūdi un mierīgi. Bet tad, kad pasaulē ienāk kaut kas patiešām jauns, Tas vienmēr ir satricinājums, tas vienmēr ir izaicinājums. Ne jau velti,
Jēzus laika biedri vēlējās viņu pēc iespējas ātrāk dabūt pie malas. Citādi mēs iesim bojā tajā haosā, visos tajos viļņos un jukās, ko viņš ap sevi rada. Mums jau pietiek citas problēmas, kāpēc lai mēs vēl ļautu kādam satricināt mūsu ticības pamatus. Tāpēc vienā vārdā sakot, tas, ko Jēzus darīja un ko viņš mācīja un ko viņš māca mums arī šajā adventā, ir šī viena atziņa. Ka patiesa sastapšanās ar Dievu nekad nav joka lieta. Un ka Dieva valstība šajā pasaulē, diemžēl, ienāk tikai un vienīgi caur zināmām cīņām un pretrunām. Un tas nav tāpēc, ka Dievs nevēlētos mieru. Tas nav tāpēc, ka evaņģēlijs pats par sevi mūs aicinātu būt kareivīgiem un karojošiem. Bet tas ir tieši tāpēc, ka jebkas jauns un patiess apdraud to veco, bieži vien nepatieso čaulu, kurā mēs dzīvojam. Un veltīgi iedomāties, ka vecā domāšana un vecā pasaules kārtība gan ārpus mums, gan mūsos ar prieku uzņems šo Dieva tuvumu. Un starp citu paradoksālā kārtā par to ir vērts tā aizdomāties. Ļoti daudz cilvēki, kas aizstāv esošo lietu kārtību, bieži vien paši godīgi saka, nu jā, nu īstenībā jau Dieva valstība vēl nav šeit atnākusi, šī jau nav vēl tā īstā pasaule, Dieva valstība vēl tikai nāks. Bet tas, ka viņi šādi to saka, netraucē viņiem pasniegt to, kas šobrīd notiek, kā bez maz vai vienīgo pareizo domāšanas veidu. Iedomājieties, cik interesanta pretruna. Mēs paši pasakam, nē, šī pasaule nav Dieva valstība, bet pamēģiniet tajā kaut ko mainīt. Tā pavisam noteikti būs atkāpšanās no Dieva. Bet būsim uzmanīgi. Šis vienkāršotais skatījums, ka jo kaut kas ir vecāks un senāks, jo tas ir labāks, nevienmēr ir taisnība. Un Jēzus dzīve to ļoti skaidri pierādīja. Viņš mācīja pašas tradicionālākās vērtības, bet tās izskatījās galīgi netradicionālas no to skatu punkta, kas bija viņam apkārt. Bet nu labi, Jēzus jau nerunā tikai par globālām lielām lietām. Ja viņš runātu tikai par to, varētu jautāt, nu, bet kāpēc tad tas viss sen jau piepildījies? Kā tad mēs varam ticēt Jēzus vārdiem, ja viņš, piemēram, šai pašā fragmentā sacīja, patiesi, patiesi, es jums saku, šī paaudze nezudīs tiekams viss notiks. Ir pagājuši 2000 gadi. Tie cilvēki visi ir miruši. Bet pasaulē vēl arvien ir tik daudz ļaunumu. Kāpēc tad tie viņa vārdi nav piepildījušies? Un līdz ar to, vai mēs vispār varam ticēt vairs? Bet šeit atkal lietas būtība ir šajā mūsu apslēptajā dziļi līdz kaulam iesūkušamies materiālismā. Ka mēs par Dievu valstību domājam vienmēr kā par kaut ko ārēju un ārpus mums esošu. Ja Dievu valstība nav taustāma, tad viņa nav. Ja es nevaru viņu ieraudzīt, tad viņa nav klātesoša. Bet Jēzus saka, Dievu valstība ir jūsos. Dieva valstība ir jūsos. Un ja tas ir tā, tad šie viņa vārdi par šo paaudzi, kura neies bojā, kamēr nebūs to piedzīvojusi, jau skan pavisam savādāk. Proti atkal šeit advents mūs pārsteidz ar šo uzrunu, kas attiecas uz mums un mūsu laikmetu. Vienalga, kurā laikmetā tu dzīvo, vienalga, kurā paaudzē tu dzīvo, tas, ko Jēzus saka, attiecas uz tevi, uz mums katru. Jo tieši tur jau ir tā lieta, ka Dieva valstībai ir jāatnāk vai tai ir jātiek piedzīvotai katrā laikmetā un katrā cilvēkā no jauna. Un pretēji kristīgajiem materiālistiem, kas Dieva valstību un mūžīgo dzīvību saprot materiālās kategorijās kā tādu paralēlo pasauli,
kur mēs pārcelsimies kā no vienas telpas otrā. Dieva valstība ir garīga. Viņa ir reāla, viņa ir tik īsta, cik vien tas ir iespējams. Viņa fundamentāli maina cilvēku dzīves, cilvēku attiecības ar Dievu un visu, kā viņa pasauli uztver. Dzīve pirms un pēc šīs lielās domāšanas maiņas ir kā diena pret nakti. Tās ir divas pašalas, divas dažādas realitātes. Tas nav pārspīlēts sacīts. Bet redziet šo izmaiņu tajā, kā es lietas piedzīvoju un uztveru. To katram cilvēkam un katrai paaudzei ir no jauna pie sevis jāpiedzīvo. Tieši tāpēc ir 2000 gadi pagājuši, bet kamēr vien šajā pasaulē dzims jauni cilvēki, viņiem būs jāaiziet pilns attīstības cikls. No vecās domāšanas, kas mums nāk līdzi no mūsu bērnības, no mūsu bioloģiskās pagātnes, no tā, ka mēs esam caurim sevī centrēti un sevī noslēgti, mums jākļūst par cilvēkiem, kas esam atvērti iepratī Dievam, iepratī realitātei, kas ir mums apkārt. Un redziet, ja kādi cilvēki pirms mums ir pārspējuši savu egoismu, ir atvērušies mīlestībai un Dievu klātbūtnē, tas nenozīmē, ka mums tas vairs nav jādara, vai ka mums šis mērķis ir kļuvis ļoti viegls. Protams, labi piemēri daudz ko nozīmē, un tomēr Dievu valstību cilvēks var piedzīvot tikai personiski. Vai nu viņš personiski šo pārmaiņu piedzīvo, vai arī viņš to nepiedzīvo. Un tur nav no svara, kas notika pirms 10 vai 100 gadiem, vai kas notiek ar citiem cilvēkiem man līdzās. Un man liekas, tad mēs varam sākt saprast šo neparasto Jēzus mācību par viņa pirmo un arī otro atnākšanu. Mācību par to, ka Dieva valstība mūsos neatklājas gluži uzreiz, bet ka tur ir kādi posmi, kam mēs ejam cauri, un šie posmi ir raksturīgi ar dziļu nopietnu krīzi kā likums. Jo tas ir, ko viņš apraksta, to jūras celšanos un tās zvaigznes, kas krīt no debesīm, tā ir krīze, kur viss, uz ko tu esi paļāvies, tiek apšaubīts. Un šāda krīze, diemžēl, ir vajadzīga. Lai mēs varētu pārtapt, lai mūsu domāšana varētu mainīties. Lielākai daļai no mums tā pirmā krīze ir tā, kas mūs piespiež vispār nonākt pie domas par Dieva esamību, pie tā, ka tas ir nopietni, ka ir kāds augstāks atskaites punkts, kas manai dzīvē ir jāierauga, ja es gribu būt redzīgs cilvēks. Un tad mums liekas, mēs visi esam sapratuši. Mēs tagad esam noticējuši, mēs tagad sakam, ka Jēzus ir mūsu kungs un viss ir kārtībā. Bet advents un šī adventa teksta saka, tas ir tikai sākums, ļoti svarīgs sākums. Jo bieži vien pēc ilgāka laika mēs ejam cauri varbūt vēl daudz smagākai krīzai, kura mūs aizveda tālāk par vārda Dievs. Vai Jēzus lietošanu mūsu valodā, kur mēs sākam saprast, ka ir viena lieta runāt par Jēzu un cita lieta viņu pazīt. Ir viena lieta sacīt, Dievs ir mīlestība, un cita lieta ir to īstenot. Pie katra no mums Jēzus atnāk vismaz divreiz. Pirmo reizi kā vārds, kam mēs sekojam, bet mēs pat īsti nesaprotam, kas tas ir, kam mēs sekojam. Un pēc tam kā pieredze, ka pēkšņi mēs saprotam. Pirmajā reizē viņš mums ir vairāk kā tāds lozungs. Mēs bieži vien ļoti lepojamies ar to un visiem par to stāstam. Otrā reizē Jēzus pilnībā satriec mūsu sirdi. Mēs pēkšņi saprotam, cik ļoti vēl tālu mēs no viņa esam. Un tad bieži vien viņa vārds mums ir nevis kaujas sauciens uz lūpām, bet pazemības avots. Proti cilvēks var ilgu laiku runāt par Dievu, un vienlaikus Dievu valstību diezgan slikti apzināties.
īsti nesaprast un nemācēt tajā dzīvot. Ir vajadzīgi satricinājumi, kas salauž tavas līdšanējās bruņas un šķietamo drošību, un līdz ar to acijā graudas no pelovām, tukšas frāzes un vārdus no īstenas un sirdi pārveidojošas pārliecības. Nav neviena Kristus mācekļa, kas būtu uzreiz sapratis visu. Absolūti visi evaņģēlijos pieminētie cilvēki. Atgriežas pie Dieva divos piegājienos. Vispirms principā un pēc tam ar dziļu iekšēju sapratni par to. Bet tas, ko Jēzus mūs iedrošina, tas, protams, ir pats skaistākais šajā tekstā. Viņš apgalvo, ka šīs krīzes, kuras, protams, ir ļoti nepatīkamas, vienlaikus mums būtu jāuzlūko kā brīdis, kad Dievs mums ir īpaši tuvu. Mēs varbūt to vēl neredzam, mēs varbūt nespējam tam noticēt. Bet tieši tad, kad mēs esam bez spēka, pārsteidzošā kārtā, tieši tad Dievs pie mums visvairāk var darboties. Krīzes brīdī mēs nonākam pie tās galējās robežas, kur atliek vairs tikai divas iespējas. Vai nu es redzu Dievu tur, kur es pašlaik esmu, kā Jēzus sacīja, Tad, kad tu nonāc krīzes vidū, tad atceries, Dieva valstība ir šeit. Vai nu es to ieraugu, ka Dievs ir ar mani arī tagad? Vai arī es Dievu vairs neredzu nekur? Jo sākumā man likās, ka Dievs ar mani ir tad, kad man ir labi. Man likās, ka tad, ja ir ārējas liecības viņa mīlestībai, tad viņš mani mīl. Un ko man darīt tagad, kad manā dzīvē tās ārējās mīlestības tik ļoti vairs nav? Vai tas nozīmē, ka viņš man ir pametis? Bet Jēzus saka, nē. Tieši tad, kad debesu pamati kustās, tad, kad tev liekas, ka nekā vairs tev nav, ir kaut kas, kas tev paliek pāri. Un tieši tas, kas paliek pāri, ir pati Dieva klātbūtne. Tad, kad tu vairs nekam nevar uzticēties, nevienai balsī, autoritātei, baznīcai, vērtībai, vienīgais, kam tu vari uzticēties, ir pats Dievs. Dīvainā kārtā tu iekrīti tieši viņu rokās. Un tas ir liels cilvēku pārsteigums, atklājot Dieva klātbūtni tieši savas dzīves drūmākajos mirkļos. Bet, ja tu atklāji Dievu tad, tad tu esi viņu atradis tur, kur viņš ir visur. Arī tad, ja tev ir labi, viņš vēl arvien tevi nes uz savām rokām. Un tas ir, ko Jēzus aicina mūs ieraudzīt, par ko runā advents. Viņš aicina mūs kļūt ļoti uzmanīgiem, vērīgiem cilvēkiem. Vērot šo pasauli un tās norises. Tieši vērot, netik daudz pat kritizēt vai bezjēdzīgi šausmināties. Bet, sekot tais notrādi šai Kristus norādē, kad viņš sacīja, tad, kad tas viss sākas, tad izslējieties, izslējiet savas muguras, paceliet savas galvas un ziniet, ka jūsu atpestīšana, jūsu glābšana tuvojas. Kristietim būt, tas nozīmē būt vērīgam un vienlaikus dzīvot ar staltu muguru un iekšēju mieru, kas rodas kā reize no šīs manas pieredzes un nesatricināmās pārliecības, ka šajā pasaulē viss var mainīties, debes un zeme var zust, bet ir viena lieta, kas nezūd. Un tas ir pats Kristus, viņa vārdi, Dieva klātbūtne. Advents saka, ka Dievs atnāk pie mums pakāpeniski, dažkārt sīkiem solīšiem, dažkārt caur lielām krīzēm. Brīžiem man liekas, es visu zinu, un tad es pieredzu, ka es nezinu neko, un tas viss ir normāli. Jo dzīve ir ceļš, kurā Dievs nāk pie manis. Un pat, ja es viņu nespēju atrast, viņš atrod man. Ja vien es esmu vērīgs un nebaidos, bet ļaujos šiem Dieva darbiem, viņš mani pārsteidz. Atkal un atkal viņš mani uzmeklē. Un viņš ir tas, kurā es atrodu savas dzīves īsto pamatu un īsto drošību. Āmen.